Šogad Rīgas mūzikas skola apvienotā simfoniskā orķestra jauniešiem sniegta brīnišķīga iespēja doties uz starptautisko mūzikas festivālu Lisabonā. Kaspar, kāds ir tas ceļš, kā jūs nokļuvāt pie šīs brīnišķīgās iespējas un pēc kādiem kritērijiem izvēlējies tieši šos talentīgos jauniešus? Tas ceļš, laikam, varētu teikt, ir tāds, nezinu, garš vai īss, kā lai to pasaka, bet pagājušā gadā Rīgas pilsētas svētkos viena neliela grupa, Fado muzikas grupa no Portugāles bija šeit pie mums ciemos, un viņi bija arī dzene ne tikai Rīgā un ne tikai dzirdēja mūsu koncertus Rīgas doma dārzā, orķestra koncerts, bet bija arī šeit klāt mēģinājuma telpā. Un mēs ar viņiem kopīgi pusdienājām, kopīgi pārunājām dažādas lietas, arī muzikāls un arī nemuzikāls, un laikam tas iespējas, viņu pieredzētais iespējas un tas, kādu mēs to iespēju atstājām uz viņiem savukārt, bija tik tomēr atmiņā paliekoši, ka viņi vēlējās mūs aicināt uz šo te festivālu. Festivāls, faktiski varētu teikt, tā mums, priekš mums būs tāda kaut kas īpašs un kaut kas jauns, un arī priekš viņiem pašiem diezgan jauna lieta, jo tas notiks pirmo reizi. Viņi pirmo reizi Lisabonā tik lielā mērogā šo festivālu rīko, un man ir tāds, protams, ka vienmēr jau tas viss, kas notiek pirmo reizi, un nekad īsti nevar zināt, kā tas tur notiksies, kas aizcirsies, kas neaizcirsies, bet tā cerība, ka tās veiksmes būs vairāk nekā varbūt to mazo nebūšanu, un man liekas ļoti forši, ka jauniešiem ir iespēja tur aizdoties, man liekas ļoti jauki, ka mums ir iespēja aizbraukt ar latviešu komponistu programmu un rādīt mūsu latviešu muziku, kas varbūt no dažādām tādām stilistikām vai dažādiem laikmetiem, bet ir gan pārstāvēts Jurjāna Andrejs, tas mūsu klasiķis, gan romantiķis Emils Dārziņš, gan arī vairāk mūsdienu komponisti, un kaut kā mēs mēģinājām to programmu veidot, un es mēģināju likt tā, lai tā dažādība un tas latviskums un tā identitāte tur strāvot ārā no tās koncertu programmas. Jāceļās ļoti agri, pusdienu paiet spēlējot, tā sanāk. Un tad noguris atnāk mājās, un tad... Tā ir lieliski iespēja spēlēt tā solistiskāk nekā pūtēja orķestrī, jo simfoniskā orķestrī pūtēja lielākā daļa tiešām ir kā solisti. Mēs esam ļoti dažādos starptautiskos projektos piedalījušies, arī sadarbībā ar Latvijas Nacionālo operu un ceļojušos jauniešu orķestros Francijā un Itālijā. Un pagājušajā gadā mēs saņēmām uzaicinājumu piedalīties Lisabonā jaunatnes mūzikas festivālā. Es ļoti ceru, ka mēs varēsim būt droši pārliecināti un galu galā paši izbaudīt to, kur mēs esam nokļuvuši, ko mēs esam izdarījuši, cik labi mēs esam sevi sagatavojuši. Un izbaudīt katru no šiem skaņdarbiem un katru no šiem konceptiem.